Čau, čau. Tā kā es šodien esmu rozā, jūs redzēt, ka esmu rozā apģērbies, redzēt, man tāds uzbrauks apakšā kaut kāds ir. Izlasiet pašas, neesmu lasējis. Ja nu sakot, es šodien braukāju pa pilsētu riteni, man rozā krekliņš. Nē, krekliņš, nu tāds, nu tāds, nu tāds, nu tāds, veci jaciņi. Nē, jaciņi, nē, bet, nu, krekliņš. Un, ko pamanīju? Viss mitins šķilēja, atskatījās. Es uzjotrinājos, ļoti, ļoti uzjotrinājos. Nu, ir par, nu, labi, par šo tā, nē, bet par to, ko es tagad pēcot darīt? Es tagad pēcot darīt vienu procedūru, zobu izraušanu. Zobu izraušanu, nu, nē, te šitas. Tas zahīņš te, un viss ir tas te, štāds, te, ir tas pelēksi, jā? Es izmantošu šitāds lakenīts, izmantošu, redziet, tu tāds līk, goliņu tādu līk, jā? Nu, to zubiņu var saķert, vilkt ārā. Es domāju, nu, es tagad, nu, tas zubiņš man ir savā laikā pirms gada vai diviem sablombēts. Un ikā toreiz ieteica, pirms diviem vai trīs gadiem ieteica viņu reiz raut ārā, viņam bija plānas cieniņas, nu, pirms kādiem diviem mēnešiem viņš man blombi izklīt palūs, un izklīt blombi palikt, tikai plus zobs palikt, jā. Bet, nu, tagad kaut ko nedēļ man tā kaut kas sāp. Tā sāp, nu, bez obarsta, nu, ja pirmsāt bez obarsta, mēnesi jāgaida, jā. Nu, ja var izraut tagad, jā, pēc kā man gaidīt mēnesi. Tā. Nu, mēs tagad, skatos ar spuguli, tur skatos spuguli, bet jūs man redzēsiet arī. Viss ir to cits zobs, viss ir ārā. Viņš vēl kā ārā. Viņš jau bišķi traucēja. Viņš izvilkšu ārā, pa nu viņš tur viņam tā saka diezgan gari, jau. Ugnis pārsiet. Jā, saka asmi. Pavadēt tad maķi kādu. Vajadzēt kādu. Aki. Tūlēt papīrēs gadībā, man līdz almaļiem asins nāk sarā. Sagatavoju tūlēt papīrēs, sagatavoju kaudzīt. Lai es jubās ar mutērā. Lai es nenoslīgst asinīs paši savējās. Nekā, nu zobi jau viss kaut kas ar nāk, varbūt kaut kāda artērija. Ieaugus netiešā. Vēl kam vēl, tā. Skatos, man tos ieslēdz ārā. Neizraušu izpriešu zobāstu. Viņa zobas atdalzīt pats. Uzmanīgi esiet. Līdz un stingri jātur. Neatdalzi nekā. Asins jā. Pirādīt, ka es rauju. Sapņiet baltu. Baltu papīriņu, redziet. Pilēt, redziet asītis. Redziet asītis. Tas, lai jūs sabiedrīt, ka tas notiek pa īstam. Tā. Bišķi ieba žipša. Tas ir baidaudzi.
Israel, здорово. Izrādās labi, neko vēl. Magās te pusīt, tad magās šķipa nolūzis, tāpēc un sāpēģē. Bet man rūpsē. Vien izrāl. Un vienkārši man viņš tāpēc būtu sāpēja, ka viņš man nolūzis vienkārši bija. Būs jāiet pie zobārsta nav, jo tā pusa zobs vienkārši iekšā palūcis. Bija skāns, kas vienkārši man laikam ir griezās iekšā tajā gaļā griezās iekšā. Un smaganās. Un skaidrs. Tāpēc man sāpēja. Bet nav, pie zobārs būs jāiet, bet nu... Bet pa vesels zobs ir jāizrāda. Ir ļoti viegli to izrīt. Labi. Paldies, ka skatījies. Kā jārauj zobu.